Re! Viss ēters ir te! Prasmi gatavot ēdienu visbiežāk iemācāmies savā ģimenē. Bet ko darīt tad, ja ģimenes nav un visa dzīve pagājusi ilgstošā sociālās aprūpes institūcijā, kur ēdināšana nodrošina personāls? Lai ik viens varētu sev pagatavot maltīt, iznākusi ilustrēto recepšu grāmata vienkāršāk uztveramā valodā, kas paredzēta cilvēkiem ar garīgi rakstura traucējumiem. Turpin Madara Līcīte. Olu kultenis, kartupeļi ar dillēm, augstā supa. Grāmata apkopots 15 receptes, kuras pagatavot varētu būt pa spēkam ikvienam. Fotogrāfijās norādīts ne tikai kā soli pa solim mēdienu pagatavot, bet arī nepieciešamie produkti un izmantojamie trauki. Mēģinājām tā, lai katrs solis ir nofotografēts, lai viss būtu redzams un vienkārši saprotams. Nu, protams, ir nepieciešams pats pamats, varbūt kāds, kas ievada šajā darbā un virtuves pirstuvis, tā sakot, zinībās. Latvijā jau vairākus gadus tiek realizēta cilvēku ar garīgu rakstura traucējumiem deinstitucionalizācija. Tas nozīmē, ka aizvien vairāk cilvēki, kas ilgstoši ir dzīvojuši iestādēs, uzsāk pastāvīgu dzīvi grupu dzīvokļos. Savu ikdienu viņi visbiežāk pavada dienas centros, mācoties pastāvīgai dzīvē nepieciešamās iemaņas, tai skaitā arī ēdienu gatavošanu. Lai tiešām nonāk pie cilvēkiem, kam tas ir nepieciešams, jo, piemēram, nu, ja mēs vēl runājam par mērķa auditorijas vajadzībām, nedzirdīgi cilvēki, viņiem ir vajadzīgi ļoti vienkārši valoda lielai daļai no viņiem, jo lasīšanas iemaņas ir sliktas, un tāpēc arī šajā grāmatā nu, visi teksti ir, izņemot ievadu tekstus, kur ir nu, kaut kādas pamatlietas, ir tiešām, kā jūs redzat, viens attēls, viena, divas rindas teikums vieglajā valodā. Recepšu grāmata nonāks tajās Latvijas pašvaldībās, kur darbojas dienas centri un ir izveidoti grupa dzīvokļi cilvēkiem ar garīgu rakstura traucējumiem. Kopumā deinstitucionalizācijas īstenošanā piedalās 115 Latvijas pašvaldības un katrā no tām ir izveidoti vairāk grupa dzīvokļi un dienas aprūpes centri. Madara Līcīte, Ieva Ožepickis, Latvijas televīzija.